Pārtiks un veterinārijas dienas stāsta, ka Vecats pagasta lauku mājas saimnieks ap Jāņu laiku ziņojas, ka cūka, kur iepriekš tikus cītīgi ārstēt, pēkšņi nobeigusies. Dzīvniekiem tika noņemts analīzes un paraugu apstiprinājās, ka cūka ir inficējusies ar Āfrikas cūku mēri. Eksperts skaidro, ka šī slimība jau 10 gadus plosās Latvijā. Iespējams, ka cilvēkam liekas, nu man es 10 gadus ir bijis mēris, 10 gadi es esmu turējis un man nekas tā, tad es visu daru pareizi. Bet šeit ir atkal sakrīt faktori, ir jāņem vērā tas, ka šobrīd šajā te apkārtnē ir ļoti daudz meža cūku un šeit arī ir tieši ļoti daudz meža cūkas, kas ir slimas atrastas, nobeigušās. Šī te apkārtne, varētu teikt, faktiski visas pļavas pa lielam ir piesārņots ar šo te vīrusu un atnest viņu mājās ir ļoti vienkārši. Jāpiebilst, ka pagājušā gadā vīrusu tika konstatēts 1002 meža cūkām, tad šī gada pirmajā pusgadā tas tika konstatēts jau vairāk kā 600 savvaļas dzīvniekiem. Pārtiks un veterinārijas dienests uzsver, ka ir gatavi tam, ka turpmākajās dienās varētu tik konstatēt jaunas saslimšanas gadījumi. Projām ar katru dienu aicinām šos cilvēkus, kas tur cūkas, tiešām uzmanīties, ievērot visus šos te biodrošības pasākumus, jo, jā, tagad atkal ir, viņi atkal tagad saprot, atcerās, jā, ir tāds dzirdēts un atkal ir, diemžēl, bet, nu, pasargāt mēs no tā neesam. Latvijas cūku audzētāju asociācija atzīmē, ka slimība saimniecībā var ievzāt dažādos veidos. Varbūt cilvēks ir, teiksim, izgājis teritorijā ar fermas apaviem, bet tai teritorijai teorētiski lidojas pāri putns, kas ir iepriekš ir mielojies ar kādu no kritušiem dzīvniekiem, un viņam pat nevajag aiziet līdz mežam, jā, tādā veidā. Nu, mazās saimniecībās viens no biežākiem faktoriem ir tas, kad ir fermā ir ienest iekšā organika. Tas ir zāle vai kaut kādi tādi produkti. Tiek izbarot cūkām, kur ir kaut kāda meža cūka pārgājis pāri. Cūka audzētāji skaidro, ka šie gadījumi nav nekas netipisks tieši vasarā. Šobrīd īpaši modriem ir jābūt vidzemes cūka audzētājiem. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.